mēs jau sapratām, ka tas mērķis ir iznīcināt tautu, izveidot kaut kādu jaunu padomju tautu bez nacionalitātes, bez visšiem tradīcijām, bez ticības, bez visa tā. Un tas bija spiediens milzīgs. Nu, to aprakstīt vārdos grūti ir. Tiem cilvēkiem, kas bija domājuši, kuri nenoslīcināja visu to savu cerību un vīziju alkoholā vai kaut kādā sadarbībā ar komunistiem vai kaut ko tādu, tie jau nu, katru dienu kā sāpi jūta. Un ja radās lūk šāda iespēja pretoties, tad iemirdzējās acis un sirds sāka pukstēt, bet tā pretošanās, kā es minēju, jau viņa bija ļoti grūti atrodama. Pretošanās šajā kustībā uzņemties šo risku un ļoti nu, uzticami, ļoti nu, tā konstruktīvi dzīvot un darboties spēj tikai cilvēki ar ļoti stabilu pamatvērtību, garīgo pamatvērtību bāzi. Un mums jau tās ir kristīgās pamatvērtības, mums jau cits nav, vai nu viņas ir, vai nekas nav. Jo cilvēki, kaut vai cilvēki, kuri mīl iedzert ar alkoholu, tad, kad iedzer daudziem bremzes pilnīgi atnāk vaļā, un viņš sāk lielīties, un viņš sāk pļāvāt, un kas par to, kāpēc tam viņš to nožēlo un piedod man, viss, tu esi to pateicis, tu jau vairs nezini, jālikvidē ir tūlīt viss tas, jo varbūt, kad ir noklausīšanās cauri. Tāpēc vienkārši nebija cita ceļa, tamdēļ tie cilvēki bija ļoti, ļoti tādi izteikti ar garīgām pamatvērtībām, un tāpēc notika brīnumainas lietas. Es varētu jums stāstīt tiešām desmitām stundu. Nebija tik viegli izdomāt, ko tad vispār var darīt, kādā veidā pretoties. Nokopēt materiāls, pavairot, nebija iespējams. Vienīgie tie kopētāji, kseroksi, kas bija tajā laikā, viņi bija čekas uzskaitē, darba vietās, aizslēgt kaut kādā skapī. Viens bija atbildīgais, pie kura bija bezcerīgi iet klāt, jo viņš bija savējais komunistiem un nokopēt nevarēja. Nu, varēja ar fototehnikas palīdzību. Nu, mums te arī mēs daudz kur pielietojām fototehniku, bet reprodukcija tā bija atkal tāda diezgan kvalificēta lieta, ko ne katrs zināja un prata izdarīt. Tā kā nu, karogus uzvilkt. Bet uztaisīt karogu arī bija ļoti liela problēma, jo ķiršsarkanā auduma nekur veikalos nebija. Viena ļoti iespaidīga akcija bija tad, kad Brūver vēl bija šeit. Tā bija viena no pēdējām akcijām, kad mēs nofilmējām ar 8 mm kinokameru Krustpils ielā to ieslodzīto nometni. To Brūver filmēja, un pēc tam mēs ar Olafu Brūveru un viņa mammu nofilmējām čekas ieju. Pretīm tas ir uz Brīvības un Stabu ielas, pretīm čekas durvīm, tur, kur tagad ir Dabla kafē. Tur agrāk bija pie sienas tāda sadale, elektrosadale, kur man bija, protams, atslēga un kas bija mūsu apkalpošanas jomā. Un tad to čeku mēs filmējām, laikam bija 16 mm kamera, un tādī UAZ busiņā mēs aizvilkām melnu aizskaru priekšā, šņorītu augšā piestiprinājām aizskaru, un tad Olafs uz statīvu nolika tur video kameru, un starp to aizskaru pa vidu objektīvu izbāz ārā. Un es uzbraucu uz trotuāru pie tagadējās Dabla kafē, atslēdzu to sadali, izņēmu tur instruments, un viņš tikmēr ar kameru, un tas tieši pret čekas ieju. Un tad mēs kādu stundu filmējām, kā tur čekisti iet iekšā, nāk ārā, ieslodzītie, bet tie, kas ir izsaukti cilvēki, kā viņi tur iet iekšā, kā viņi nāk ārā. Un tad konstatējām tādu lietu, ka tur bija viņiem tāda sistēma, kad ja kādam no tiem, kas bija uz čeku, uz pratināšanām izsaukts, vajadzēja sekot, tad uz ielas stāvēja jau tie sekotāji. Un ja tas čekists, kurš pavadīja tam cilvēkam atsveicinoties, deva roku,
tad tam cilvēkam vajadzēja sekot. Ja viņš roku nedeva un tikai atsveicinājās ar galvas mājien, tad jāsako nebija. Viss šīs filmas nonāca rietumos pie Pāla Kļaviņa tieši tajā laikā, kad tur bija publicēta Aleksandra Solženīcina Gulaga arhipelāgs. Un tā grāmata izsauca milzīgu tādu interesi un sensāciju, jo viņa tiešām ārkārtīgi iespaidīga, Nobela prēmiju viņš dabūja par šo grāmatu pēc tam. Bet tiem rietumu cilvēkiem, nu, viņi lasīja, bet viņiem bija ļoti grūti iedomāties vizuāli, kā izskatās tas. Un mūsu filmas tieši parādīja to. Un tas ka laika ziņā sapasēja, tas bija kā sprādziens atombumbas tur. Un tas sprādziens bija tik milzīgs. Šīs filmas un fotogrāfijas no šiem kadriem apgāja visas lielākās televīzijas. CNN, BBC, žurnālus, visus žurnālus, intervijas. Ar šo turistu, emigrācijas turistu palīdzību mums izdevās noorganizēt konspiratīvo kanālu ar rietumiem caur tāliem. Nu, ārkārtīgi liela lieta, jo labi, viens ir, ka tur ir mūsu cilvēki, bet tie tā kontaktēšana jau bija ierobežota. Nevarēja neko sūtīt pa pastu, nevarēja neko pa telefonu runāt, teiksim, atsūtīt kaut kādus materiālus bija normālā ceļā neiespējami. Un tamdēļ, jau Brūveri iepazinās ar tādu Ansi un Martu Tomsoni. Viņi arī bija kristīgi cilvēki, Olivistas baznīcā, Tallinas centrā, liela baznīca, luterāņi. Un Anses bija jau pats cietis, viņš bija igauņu pretošanās kustībā piedalījies un bija jau bijis čekā mocīts un pat daļēji cietus viņam veselība bija. Bet viņi bija ļoti drosmīgi cilvēki un ar ārkārtīgi tādu lielu patriotismu un pašaizliedzību palīdzēja mums. Un tad tālākos gadus, tad, kad Brūveri jau bija projām, tad es mēnesī vai nu vienu vai divas reizes braucu naktī ar nakts autobusu, satiksmes autobusu uz Tallinu. Un gāju pie viņiem naktī. Mums bija sava sistēma, kā es tur gāju, pieklauvēju, un tad viņi iznāca ārā un vedu viņiem materiālus, kas bija no mums, teiksim, safotografēts tur vai dokumenti. Mums arī, man bija kontakti ar Maskavā, ar Helsinku grupu, ar Sakaro grupu, ar vajāto kristiešu grupām, un tad jau padomju saimnībā bija nepārtraukti aresti un tiesas un apcietinātie. Un visu šo informāciju tad visu daļēji, tā nāca uz Rīgu līdz manīm, un es vedu tur un atdevu viņiem. Un tad tie turisti, kas tai laikā ļoti intensīva bija turismu ceļošana uz Tallinu, tur Somi un Zviedri, jo viņiem bija tas sausais likums. Un tad viņi brauca kārtīgi izdzerties un piedzerties uz Tallinu. Bet starp viņiem bija arī kristīgi cilvēki, kas brauca kā normāli turisti. Un tad viņi aplīmēja zem apģērba apkārt visus šos materiālus. Jeb, ja brauca ar vieglām mašīnām, tad tā kā tagad vēl cigaretes, jā, visur, kur tad bija dubult grīdas mašīnām, dubult durvis un visur, kur iemontēts iekšā. Un viņi mums veda literatūru, dažādu Solženīcina grāmatas, dažādas citas grāmatas. Tās es atkal devu Gunāram Astram, viņš bija uztaisījis reprodukcijas iekārtu uz kinofilmas pamata. Un viņš pārfotografēja un kopēja tās grāmatas un atkal mēs savā tīklā tad devām. Un pretīm atkal es tātad devu šos materiālus un viņi atkal veda un tā šis funkcionēja visus tos gadus. Vēl viens veids, ja, kur ir, es speciāli paņēmu vienu albumu līdzi, mums turisti tad bieži veda gan no turienes šādus bilžu albumus šeit,
tur par Minheni vai par kaut kādiem kalniem, un savukārt no šejienes turisti bieži ņēma līdz albumus, ja. Un albums bija transporta līdzeklis ļoti labs. Jo redziet, šis vāks, viņš sastāv no diviem kartoniem. Un šeit šo te maliņu var uzmanīgi ar skalpelīti, vispirms ar mitru audumu un ar kludekli, to līmi atmiekšēt un tad ar skalpelīti uzmanīgi to maliņā tārdīt, tad to audumu, ja, vai arī kādreiz tas ir glancētais papīrs, to uzlocīt uz augšu. Un tad atverās šī kabata, viņu var paplēst ar diviem kartoniem, un tad tur var ielikt negatīvus, tur var ielikt lapas iekšā, daudz jau nē, nu tā, lai viņš neuzpūšās, bet tomēr te var ielikt. Tad uzmanīgi atkal to audekliņu atpakaļ līmīti aizlīmēt, tad šī to te atkal ar gludeklīti par virsu, un neko nepateiks pilnīgi. Un parastiem albumiem vēl ir tāds dekoratīvais vāks apkārt, ja? To virsu un aiziet. Nu tā, tā kā metodas bija. Daudz un pa visādiem kanāliem tā zīmogi, pa cik nebija iespējams pavairot materiālus, tad viena ideja bija, kad varētu tādus uzsaukumus ar tādiem spiedogiem. Vienkārši spilventiņā paslapini un tikai štempelē. Un tādēļ mēs arī mūsu darba biedriem Vācijā, es izteicu šo domu, tas te mūsu sarakstē šīs ir vēstules tā laikā konspiratīvās, ko mēs rakstījām. Mēs rakstīju tur, viņi rakstīja atpakaļ. Te pa to ir viss iekšā. Un tad, protams, kad viņi to ķērās klāt lietai, un tur dažādi te ir, to es jau tagad esmu dabūjis no viņiem, kā tapas šie zīmogi. Te vispirms filmiņa, un tad tika pasūtīts, un izgatavot, un pēc tam es saņēmu pa tiem mūsu pagrīdes kontaktiem konspiratīvajiem caur Tallinu šādus telok. Uz dēlīšiem tādiem virsū tā matrica, šte, viņi, es nezinu, kā viņi ir no kaut kādas alvas vai cinka vai kā. Un tā varēja tā vienkārši rokā turēt un pavairot, un tā izskatījās. Es te vienkārši uz vienas lapas saštempelēju tos mūsu tekstiņus. Mums viņi bija kādi seši. Tas ir šis lielākais. Latviju tauta, mēs aicinām tevi būt stiprai ticībā mūsu valsts brīvībai un neatkarībai. Pirms 1918. Gada 18. Novembra situācija bija līdzīga. Toreiz pamata cerībām uz Latvijas valsti bija vēl mazāk. Un tomēr Latvijas valsts kļuva par īstenību. Jo padomju laikā jau neticēja neviens, kā šī impērija varētu sabrukt, tas var būt pēc 50 vai 100 gadiem vēl. Tamdēļ bija svarīgi to cerību tomēr uzturēt. Latvija, Lietuva, Igaunija šādā tautu draudzībā būs latviešu nākotne. Okupanti ar latviešu tautas nodevēju palīdzību ir laupījuši mums brīvību domāt, runāt, ceļot, iegūt un izplatīt informāciju. Viņu vienīgā devīze – nemitīgi meli. Mūsu aicinājums – apvienosimies kopīgai cīņai pret šo saturnējušo režīmu, nepiedalīsimies PSKP inscenētajos melu pasākumos. Ar to mēs tuvināsim brīvības stundu mūsu tēvzemei. Latvijas Neatkarības kustība, Latvijas Demokratiskās jaunatnes komiteja. Manās rokās bībele bija, jo tad, kad es nometnē nonācu, tad tieši tanī dienā nometni atstāja pareizticīgo mācītājs, disidents Jakuņins. Un faktiski es viņā gultā nonācu. Un mums bija iespēja kādu stundu parunāties, viņš vāca mantas, jau es tikko ierados, un tā viņš man pa klusu atstāja bībeli savu. Un viņš aizgāja projām, un man radās tāda ideja, ka bībelē papīrs ir sevišķi plāns un stingrs. Un es izgriezu pirmo lapu, pirmās lapas, kur nav teksts, un sameklēju lodīšu pildsvalu ļoti smalku, un sāku rakstīt, šie ir oriģināli, kuri pēc tam nonāca Amnesty International. Uz šādiem te papīrīšiem, nu vēl viņi nejūk laukā, te ir uzrakstīts smalkā tekstā lūk šīs biogrāfijas. Kas ar Moskovcevu noticis, viņš uzrakstīja šeit atklātu vēstuli Gorbačovam,
par to, kas ar viņu notika. Un šeit ir arī biogrāfija tam žurnālistam Orlovam. Un te ir arī, lūk, tur bija viens arī jauns puiss, mākslinieks, kā nu viņš bija Ševčenko. Viņš, tad, kad es viņam pateicu, kad es varu izsūtīt, mēģināt vismaz, lai zinu par šo tavu likteni, arī tad viņš uzzīmēja savus mātes portretu. Tas ir oriģināla darbs. Ja? Un te ir jā, māte Jekaterina Černišova, 40. Gadā dzimusi. Viņa bija Rostovas Nadon partijas komitejas biroja loceklis. Te ir adrese viņas un apraksts viss, ja. Nu lūk, un te uz katras lapiņas ir savi likteņi, ja. Te ir krievu valoda, es nezinu, vai latviski kaut ko arī. Jā, te ir tas, ko es rakstīju Guntai. Datus un adreses un jā, Guncīti šo zīmīti saglabā, izlasi liecības un pārējo nogādā uz ārzemēm. Un tā tālāk te viss ir. Bet, protams, kad es jau nevarēju kabatā turēt vai kaut kā tā, jo mūs jau ļoti bieži pēkšņi paņēma to un to, noveda malā, izdzēja pilnīgi kailu, pārbauda visas vīlītes, visu apģērbu. Tev jāpaceļ rokas, ir pat jāpiesēstās, lai kaut kas nav kaut kur mutē jāparāda. Pilnīgi tāds šmons, kā mēs to teicām. Ja? Tā kā jāizdomā bija, bet kā glabāt? Nu, kā glabāt? Un jāglabā bija nedēļām, mēnesi. Nu, bet ja tev domas darbojās, kā glabāt? Un es izdomāju arī. Es uztaisīju tādu no plāna celofānu. Tātad šos te sarulēju tādā rulītī, tad ierulēju celofānā un galus ar sērkociņu aizkausēju ciet vienu galu, otru galu. Un tad tās ampuliņas tievas tādas, no apmēram tik garas, turēju degunā. Dažreiz ausī mēģināju arī, dažreiz mutē, jo degunā bija pagrūti, iekaisa deguns un dažreiz bija tā, kad nu, nevarēja jau tā, ka to galu redz, un ja tu baksti, dažreiz bija tā, ka vairs nevarēja laukā dabūt. Un tad man bija speciāli no tādas stieplītes uztaisītas āķītes, mas, nu, es atvainojos tādas varbūt nedelikātas lietas, ja, kad man nācās paķeksēt. Un tad bija tā, kad spiežot iekšā, man pēkšņi tur degunā kaut kas noklikšķēja. Es nezinu, kas tur fizioloģijas, bet tur kaut kāda starpsieniņa pārplīs, jo faktiski viņi nevarēja iebāzt tik dziļi, cik bija nepieciešams. Un tad, kad tā starpsieniņa, nu, sāpes nebija nekādas, tikai es jutu kaut kas tāds skrimslis noknikšķ un ieiet. Un tad es pārmaiņus vienā otrā, un tad, kad man jau bija divas, Tad jau man katrs savā, jo mutē bīstam bija, jo tad, kad bija tas šmons, tad pārbaldīja arī muti. Un ja atrodu, un ja šos te atrastu, tad, protams, risks jau bija ļoti liels. Es par to būtu dabūjis atkal, nu, te varēja piespiest spiegošanu man arī. Nedēļas gāja vienu, otra, trešā, pēc kaut kādām trim vai četrām nedēļām man atnāk uz to baraku, un sauc Rožkalns svešķami ar mantām. Tas nozīmē vedīs kaut kur. Jo visas tikšanās bija 35. Nometnē, tur bija slimnīca cietuma, un tur bija arī tās telpas, kur bija tikšanās. Tad ieved tādā telpā, kur pustā telpa bija pārdalīta. Nu, viņa nebija liela, tāda maza telpiņa, bija stikls, apmēram, nu, tik plats tāds stikls. Un sarunā bija caur telefonu. Viņai klausuli bija un man, jārunā bija krievu valodā tikai, brīdinā jau pirms tam, jā, ja mēs mēģināsim kaut ko citā valodā, tad pārtrauks tūlīt un tikšanās ir beigusies. Un tā tad es sēdēju šeit, Gunta sēdēja tur un kādi 3-4 uzraugi pie manis un 3-4 tur pie viņas. Durs te nebija, te vienkārši atdalīja
stiklus. Nu, un mēs tā kādu, nu, es neatceros tagad vai cik tur stundu vai pusotru runājāmies par ģimenes lietām. Protams, tur neko nevarēja, bet man šīs ampules bija mutē. Vaigošēt, jā. Un tagad beidzās tā tikšanās. Nu, protams, Guntai tas bija emocionāli ļoti, un viņai asaras bija. Tagad mēs šķiramies atkal. Un tagad, nu, tie četri viņu tur ved, un tie četri arī mani ved. Nu, viņu tur ved vienu pusi, man uz otru pusi. Un es izmantoju to, kad Gunta raudāt sāka, un, tur, un es tā mierinot it kā paspēru pāris soļus, un noskūpstīja viņu. Un skūpsta laikā pārbīdīja ampulis ar mēli viņas mutē. Nu, viņa kā pagrīdniece saprata uzreiz, kas te notiek. kas te notiek. Un tā kā ampulis nonāca viņas mutē. Un pēc tam viņa aizbrauca visām ampulām uz mājām. Un viņa zināja šo kanālu arī un pārsūtīja tūlītās uz ārzemēm. Tas nonāca Londonā, Amnesty International, daudz kas no tā publicēts tika. Un atkal, nu, vismaz šim žurnālistam dzīvību glāba šis te, un iespējams, ka tam Moskovcevam arī.